Re, viss ēters ir te! Tas ir bezizejas variants, lai izmeklējamās lietas vispār virzītos uz priekšu. Tā par valdības atbalstīto jaunas institūcijas izmeklētāja palīga izveidi, saka ģenerālprokurors. Idejas piedāvātāja valsts policija un iekšlietu ministrija ieviešot izmeklētāja palīgus cer atslogot izmeklētājus no administratīvajām funkcijām un tādējādi pātrināt kriminālu procesu izskatīšanu. Par to plašāk Iļas Kozina sižetā. Pagājušajā gadā valsts policija uzsāka apmēram 29 tūkstošus kriminālu procesu, bet atklāja gandrīz trīsreiz mazāk – 11,5 tūkstošus. Policija un iekšlietu ministrijā cer, ka tieši jaunas izmeklētāja palīga profesijas ieviešana varētu pātrināt lietu izskatīšanu. Piemēram, ir krimināla procesa, kurā ir pie 50 sējumu lietas materiāla. Ja? Tātad, lai katru sējumu sašķirotu, sašūtu, izveidotu lietā esošo dokumentu sarakstu. Ja tas ir ļoti liels apjoms, un tas ir tieši tas, ko var izmeklētāji palīgs darīt. Un tajā pat laikā to nav jādara izmeklētājiem pašam, tad viņš šajā laikā var jau veikt kādā kriminālā procesā, kādas izmeklēšanas darbības, un šādā veidā pātrināt šo te pārējo vai šī paša kriminālā procesa izmeklēšanas ātrumu. Līdz šim tādas tehniskas funkcijas, kā piemēram kriminālu lietu noformēšana vai atteikumu materiālu skenēšana un kopēšana, veica vai nu paši izmeklētāji vai nu kancelējas darbinieki. Ģenerāla prokuratūrā uzskata, ka jaunās profesijas iedibināšana ir izmisuma solis. Tāpēc, ka nevar nokompletēt izmeklētājus, tiek samazināts šis, kas saka, prasības, lai vismaz izveidotu izmeklētāju palīga institūtu, kurš daļai, nu tādu, teiksim, atkal sabiedrība vienkāršāk saprotam tādu tehnisko pusi, pārņems šis palīgs, kur gala lēmumus parakstīs tāpat esoši izmeklētāji. Tā ir bez izejas variants, lai nodrošinātu vispār lietu izmeklēšanu un virzību. Lai jauno amatu ieviestu, valdība ir uzdevusi sagatavot likumprojektu iesniegšanai Saimā. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.